Yeah. Ka šodien ir par dienu, kurš mēnesis, kurš gads. Pulkstens divi naktī un es logārā mēnesis tas pats. Sēž mājā, zinu, ka kaut kur lido lidmašīnas. Laikam kāds cenšas nocelt zvaigznes dēļ mīls. Kādam par to Lembergas mīns, bet kāds nekad nepadosies bez cīņas. Uz ausīm austiņas, lai vismaz domās jūs tos brīvs. Kāds dzīvo vienaldzībā, bet kāds saka paldies par to, ka viņš ir dzīvs. Kāds palīdz visiem, bet vai viņš ir sirdsapziņā tīrs? Ir pagājis kāds brīdis, kopš labs samest istabā uz grīdas. Domas pierakstītas vēlā vakarā, ka galva ar sirds strīdas. Visapkārt viss ir klus, ka gaisa mīles laternā ir izdzisus. Bija kāda lieta, bet tagad man tā šķiet pazudusi. Kad es pamostos, saku dusi saldi. Tā bija patiesība vai tikai lieki maldi? Bieži nāks prātot, kas vispār ir draugi. Ja patiekam uzticies, grib, lai tu raudi. Skaņa pazūd kaut kur dziļi tukšumā. Drīz jau, pavisam drīz jau būšu klāt. Tā domājies vērojot rindas pie sienas vedas pildes, kas vismaz atgādina atmiņas silts. Jūtos apjūts, kā šagīs bez vēlmas. Laiks ir nepielūdzams, kā karā tavu cilpas. Bet es sēžu mierā, kā Kārlis pie mildes. Līdz gaismaustum paliek tikai tumšākās filmas.